Labdien, cienījamie preses konferences dalībnieki, prieks jūs visus redzēt. Man sauc Dats Plātovs, vadīšu šodien šo pasākumu. Un preses konferences galvenais temats šodien viens un ļoti svarīgs, mums publiskotais Fiskālās disciplīnas uzraudzības ziņojums, kas šogad nāk klajā jau 3. gadu. Un kādas tad ir ziņojumā iekļautās galvenās atziņas, secinājumi. Šodien par to mums stāstīs, iepazīstināšu ar preses konferences dalībniekiem Jānis Platais, padomes priekšsēdētājs, Mortens Hansens, padomes priekšsēdētāja biedrs un arī Rīgas ekonomikas augstskolas profesors, un Latvijas bankas pārstāve Vaida Braivese, monetārās politikas pārvaldes vecākā ekonomiste. Un darba valoda būs latviešu, Mortens Hansens runās angliski, un būs arī tulks, tad varēs uzdot gan jautājumus, gan intervēt viņu pēc preses konferences. Lūdzu, tagad došu vārdu Jānim Platajam, kurš tad iepazīšanās ar galvenajām šīm te preses uzraudzības ziņojumu secinājumiem. Lūdzu. Labdien! Fiskālās disciplīnas padome vakar savā sēdē izskatīja un pielika punktu mūsu uzraudzības ziņojumam. Mēs katru gadu gatavojam šādu ziņojumu, lai vērtētu valdības darbu budžeta sastādīšanā, un pašlaik valdība arī pabeidz darbu pie sava budžeta projekta 2017. gadām un arī darbu pie vidēji termiņu budžeta ietvaru 2017. un 2019. gadam. Kā parasti, budžets tiek sagatavots sastādīts ar deficītu. Šajā slaidā mēs redzam, ka mums kopš 1995. gada, 20 gadu laikā, tikai viens gads ir bijis tāds, ka budžets ir izpildīts faktiski ar pārpalikumu. Tātad šis budžeta deficīta jautājums paliek tāds nopietns jautājums mums vērtējot fiskālās politikas izaicinājumus un fiskālo politiku kopumā. Vispārēji tātad valdības konsolidētais parāds, viņš mums ir zemākā līmenī pašlaik nekā Eiropas Savienībā kopumā, bet viņš ir mazliet labākā stāvoklī nekā Lietuvai, bet no Igaunijas mēs atpaliekam ļoti. Tātad valsts parādā stabilizējoties apmēram līmenī zem 40%, mēs esam tādā situācijā, ka vēl viena krīze, un mēs būsim ļoti bīstami, jau Maastrichts noteikti ir šī krīze smagāka, tāpēc, ka klimata sekas var būt vēl nelākākas. Vispārējās valdības nominālais deficīts Latvijā, diemžēl, pēdējos gados kopš mums izdevās izpildīt prasības, lai mēs spētu pievienoties Eirozonai, ir ļoti svarīgāks. Tātad mēs darbojamies tādā līmenī, ka esam pie tās robežas, kura ir maksimāli pieļaujamā attiecībā uz valdības deficītu līmeni. Svarīga iezīme ir tā, ka 2017. gadam pirmo reizi tiek veidot fiskālā nodrošinājuma rezerve. Tātad šī ir prasība, ko nosaka fiskālās disciplīnas likums. Fiskālā nodrošinājuma rezerve ir kā apdrošināšana valdībai tādiem šokiem, tādiem lieliem notikumiem, kurus nevar sekt no rezerves līdzekļu neparedzētiem gadiem. Teiksim, jūs varat jautāt, kādi tad ir šādi gadījumi notikušies pēdējo gadu laikā. Teiksim,
Citadēlas pārdošana mums radīja tādu šoku, kur apmēram bija ap 100 miljonu eiro, tātad 0,4% no iekšzemes koprodukta. Vēl lielāks šoks mums bija tajā brīdī, kad Satversmes tiesa pieņēma lēmumu maksāt strādājušiem pensionāriem pensijas, kas momentāli radīja milzīgu robu valsts budžetā. Tādus šokus mums nespēja kompensēt līdzekļu neparedzētiem gadījumiem. Tāpat jāatzīmē arī tas, ka ikgadējā budžeta izpildes laikā ir vairākas pozīcijas, kurā mums jārēķina līdz un šīs rezervi nepieciešama, jo dažās pozīcijās budžeta izdevumi var pārsniegt to, kas ir prognozēts budžetā. Ja parastajām budžeta iestādēs budžetā apstiprinātie līdzekļi tie maksimālie griezti, ko nedrīkst pārsniegt, teiksim, pensiju un sociālo pabalstu izmaksas neapstājas tajā brīdī, kad tiek izlietoti visi šiem mērķiem prognozētiem līdzekļiem budžetā. Tas turpinās tālāk, jo speciālie likumi attiecīgi nosaka šo izdevumu finansēšanu. Sakarā ar to padome ir vērtējusi valdības prognozētos fiskālos riskus. Mēs uzskatām, ka šī rezerve 0,1% apmēram no iekšzemes koprodukta 17. gadā ir pietiekama. Pēc līdzinājās tendences arī 18. gadā varētu būt pietiekama, ja izdodas mums tālāk arī attīstīt fiskālo politiku atbildīgi un mums nav lielas kļūdas ieņēmumu prognozēs un izdevumu prognozēs. Būtiska problēma budžetā mums nesakrīt domas ar valdības priekšlikumu ir veselības aprūpes reformas finansēšana palielinot budžeta deficītu. Vienkāršiem vārdiem izsakoties, tas nozīmē, ka mēs palielināsim pašlaik veselības aprūpei pieejamus līdzekļus, bet tie būs uz aizņēmumu rēķinu. Tas nozīmē, ka tas būs jāmaksā nākošajām paudzēm. Šī Fiskālās disciplīnas padome uzskata, ka ir nepieciešams pēc iespējas ātri meklēt ilgtspējīgus risinājumus, vai nu samazināt citus izdevumus budžetā, vai palielinot ieņēmumus budžetā, ilgtspējīgā veidā, tā ka veselības aprūpes izdevumi tiktu finansēti attiecīgi jau uz kārtējo ieņēmumu rēķinu. Nevis tā, ka mēs atliekam šo problēmu tālāk uz priekšu, un pēc tam domāsim, kādā veidā mēs finansēsim gan veselības aprūpi, gan arī atmaksāsim valsts parādus un maksāsim procentus. Gribētu pievērst uzmanību šim slaidam. Ja viņš parāda to, ka tiešām finansējums veselības aprūpei no valsts budžeta, no vispārējās valdības budžeta, Latvijā ir mazāks nekā censmērā Eiropas Savienībā. Tāpat mēs maksājam mazāk arī sociālās aizsardzības pasākumus. Šis, slaids parāda to, kādēļ bēgļi negrib no nākotnes uz papīra. Es meklēju, kur ir labāk. Protams, šeit var redzēt arī, ka dažas nozares mums saņem augstāku finansējumu no budžeta līdzekļiem nekā citur Eiropas Savienībā. Tās ir tādas kā izglītība, tā ir kultūra. Kultūras finansējuma ziņā no budžeta mēs esam līderi visā Eiropas Savienībā. Ekonomiskajā darbībā mums rezultāts labāks tādēļ, ka mums Eiropas fondi ļauj finansēt daudzus izdevumus, kuri ir saistīti ar Latvijas konverģenci uz Eiropas Savienības vidējiem ekonomikas attīstības vadību. Šī faktora labāka finansēšana var dot arī pozitīvu efektu tālāk nākotnē. Mums ietaupījums ir vispārējos sabiedriskos pakalpojumos. Šajā nozarē mūsu ietaupījums nav saistīts ar to, ka mums būtu daudzkārt lētāka valsts pārvalde, kā tādēļ, ka mums nav iekrāti vēl lielu parādu
izveidojušies citām Eiropas Savienības valstīm. Bet, ja mēs turpināsim parādus strauji kāpināt, tādā gadījumā naturāli šī spēja arī mums palīdzēs. Tajā brīdī, kad valdība definē savas prioritātes, uz šo karti noteikti ir jāskatās. Mums ir jāzina, kas mums maksā dārgi, ko mēs maksājam dārgus. Šeit arī ir jāapzinās tas spējas, kurām finansējums nav pietiekams, ja mēs gribam līdzināties labāk iekļuvēt Eiropas Savienībā. Tātad attiecībā uz veselības apkūpi padomus rekomendāciju izstrādāt un īstenot efektivizāti veicinošas un fiskāli ilgspējīgas reformas veselības apkūpes nozarē nenovirzoties no budžeta deficītiem. Gribam atzīmēt kā ļoti pozitīvu iezīmi valsts budžetā, kur varbūt nav īpaši uzsvērta, ka pirmo reizi padziļināt izvērtēties ministriju budžetu, ka lielā mērā valdībai izdevies 2017. gadā apmierināt daudzas vajadzības budžetā uz tā rēķina, lai samazinātu izdevumu turpmākos vērtības. Protams, ka šāds darbs jāturpina tālāk, jāturpina efektīvi, lai budžeta līdzekļi arī turpmāk izmantot efektīvi. Kas attiecas uz nodokļu ieņēmumiem, tā ir svarīgs uzdevums un svarīga prioritāte. Tātad šeit var redzēt, ka Latvija atpaliek no Eiropas Savienības vidējā līmeņa, un nekad Latvijā nevarēs salīdzināt valdības spēju veikt savas funkcijas ar to, kā tas ir Zviedrijā, Austrijā, Vācijā, Itālijā, Somijā. Un tie cilvēki, kas mums stāsta, cik tur ir brīnišķīgi un ka tie mums nav, jāapzinās arī tas, ka cilvēki ir apzinīgāk, ka viņi maksā nodokļi, kas ir augstākā. Tie tiešām reāli nodokļi, ko cilvēki samaksā kopējā kasē, lai mēs varētu izmantot kopēju izdevumu finansēšanu. Valdības mērķis ir virzīties uz nodokļu iekasējumības līmeni 33% iekšzemes koprodukta. Ir izskanējuši viedokļi par to, ka to vajadzētu finansēt uz ēnu ekonomikas samazināšanas rēķina. Jā, tas ir ļoti labi un skaisti. Ir valsts ieņēmuma dienests sasniedzis labus rezultātus šajā ziņā. Jau 2015. gadā tiek vērtēts, ka ēnu ekonomika samazinājusies par 2% punktiem salīdzinot to, kā tā bija 14. un 15. gadā. Bet pēc padomas vērtējuma šis faktors mums nedos līmeni augstāk par 30%. Tātad būs nepieciešama kaut kāda saprīga risinājuma tajā daļā, kas ir saistīta ar nodokļu slogu. Un šādi risinājumi būs jāmeklē. Padomu uztrauc tas, ka nodokļu sloks ir ārkārtīgi augsts tieši mazo algu saņēmējiem. Tur atzīmējušas arī Eiropas institūcijas savā vērtējumā par mūsu nodokļu sistēmu. Tātad darbs par nodokļiem kopumā mūsu nodokļu sloks nav īpaši augstāks vai atšķirīgs no tā, kāds ir mūsu kaimiņu valstī. Nav pamata runāt par to, ka viņš ir pārliek augsts darbs par nodokļiem kopumā. Viņš ir ārkārtīgi nelabvēlīgs mazo algu saņēmējiem, un ja šeit nenotiks pozitīvi risinājumi, tādā gadījumā būs mums papildus izdevumi, kas saistīta ar bezdarbu, tieši bezdarba apdrošināšanas sfērā, un būs ārkārtīgi ierobežotas ekonomiskās attīstības iespējas. Ja mēs salīdzinām šis grafiks labi parāda, kā izskatās mūsu ēnu ekonomikas situācija. Pēc pēdējiem pētījumiem Latvijā ir izdevies ēnu ekonomikas apmērus samazināt, bet mūsu kaimiņu valstīs, diemžēl pēc speciālistu vērtējumu, ēnu ekonomika ir rādījusi pretēju tendenci. Tas nav tāds panākums, ko mēs katra valsts kaut kādā brīdī var panākt, un pēc tam viņš automātiski tādā līmenī paliek.
prasa lielu uzmanību. Visbeidzot, ir nepieciešamas nopietnas struktūrālās reformas nodokļu sistēmai. Tātad mēs sagaidām to, ka nākotnē valdība strādā pašlaik kopā ar Pasaules bankas analītiķu nāks klajā ar labu. Mēs esam gatavi iesaistīties šajā darbā, analizējot šos rezultātus, tiksim dot savu padomus viedokli arī attiecībā uz nodokļu sistēmas struktūrālajām. Paldies! Tālāk dot vārdu kolēģiem. Mārtiņš Kancels tad iezīmēs, kāda tad ir fiskālā disciplīna ekonomiskās izaugsmes kontekstā. Lūdzu. Yeah, thank you very much, Jānis, and good morning to everyone. Jā, paldies Jānim, ka jau līdz šim izstāstītu un gribētu jums teikt, ka brīdodāties žurnālisti. Yeah, I would like to address 4 issues this morning. I will shortly go through each one of them. Nu, un saistībā ar šo ziņojumu gribētu pievērst jūsu uzmanību 4 svarīgākajiem aspektiem, un arī detalizēt par katru no tiem pastāstīšu. And so the first issue is a broader one. It's a question of what does the economy here in Latvia look like, what does the economy abroad look like, and what can we expect, and therefore also what do we recommend in terms of fiscal discipline. Nu, pirmais jautājums, pirmais aspekts, kad gribētu pievērst jūsu uzmanību, ir tātad Latvijas ekonomiskie rādītāji un ekonomikas stāvoklis kontekstā ar citu valstu, tātad citu reģionu ekonomiku, un kas tiek darīts arī citās valstīs, lai šos ekonomikas rādītājus uzlabot ar kādiem budžeta līdzekļiem, kas tiek panākts. We have seen for a long time, and very recently also heard from our colleagues from the Bank of Latvia, that there's yet another forecast for sort of economic slowdown, or a very sort of quite poor growth rate for this year, which we certainly have to take into account when thinking about budget revenue. Nu, ja mēs runājam par budžeta ieņēmumiem, tad ir jāņem vērā tās prognozes, kas jau ir tikušas izteiktas no Latvijas bankas puses un balstās uz jau pēdējo gadu novērojumiem par to, ka ir sagaidāms, ka mūsu ekonomikas izaugsmes ir attīstības tempi būs nedaudz lēnāk nekā prognozēts kā laika. And when we also think about the near abroad, we know that Latvia is an economy that is highly dependent on what happens in other countries, and therefore when we see what still happens with Russia, the business there not finished, sanctions, counter-sanctions, Eurozone is growing rather slowly, and we have an American election coming up where nobody really knows what's going to happen yet, what the implications will be, and many of us are also looking to a country like China that might be in serious overheating problems and could have a bubble that will burst very soon. Nu, un ja mēs runājam tātad par Latvijas tautsājumniecības stāvokli un nākotnes iespējām, protams, jāņem vērā apkārt esošie apstākļi gan mūsu kaimiņu valstīs, gan arī tālāk esošajās valstīs. Protams, Latvijas tautsājumniecības attīstības kontekstā jāņem vērā tas, kas notiek Krievijā, tātad Krievija ieviestās sankcijas, Krievijas pret sankcijas, tātad kopumā tātad uzņēmēja darbības veikšana ar partneriem Krievijā, tas, protams, ir neskaidrs jautājums, kas ietekmē tautsājumniecības attīstības tēmas. Protams, arī lēnie Eirozonas valstu tautsājumniecību attīstības tempi arī ietekmē Latvijas tautsājumniecības stāvokli. Protams, daudz arī skatās ar neziņu, kas notiks pēc ASV vēlēšanām, kā būs to rezultātu, kā tas atsauksies arī uz pārējām pasaules valstīm, tā skaitā Latviju. Un zinām arī, ka Ķīnā šobrīd situācija ir arī diezgan neskaidra. Ķīnas ekonomikai ir kaut pārkaršanas risks, un šobrīd tā teikt, šis burbulis ir sasniedzis galējo punktu un ir jau gatavs, tā teikt, plīst. Tā kā visi šie faktori ietekmē Latvijas tautsājumniecības attīstību. Therefore, all of this presents potential risks for the Latvian economy, therefore potential risks for tax revenue, therefore potential risks for the budget deficit, which means we, at the Council, we come to the conclusion there's certainly no time at the moment to, shall we say, play around with fiscal policy.
Līdz ar to visi šie te faktori arī rada dažādu veidu risku Latvijas ekonomikai, tautsaimniecībai, var apdraudēt, negatīvi ietekmēt nodokļu ieņēmumus, var arī negatīvi atsaukties uz budžeta deficītu. Tāpēc arī šobrīd, ņemot vērā šos faktorus un potenciālo risku, padomu arī iesaka izvairīties no pārsteidzīgiem un nepārdomātiem lēmumiem attiecībā uz budžetu. And my second issue to be dealt with here today is a quite new thing that is coming out of the European Union, of the so-called 5 Precedents report, as it's called. It's an issue that is called National Productivity Boards, and I will say a few things about this. Otrs jautājums aspekts, kam gribētu pieskarties šīs dienas diskusijas kontekstā, ir tātad jautājums, kas ir saistīts ar iniciatīvu, kas ir nesen publiskot pamatojoties uz tā saucamo 5 priekšsēdētāju ziņojumu, un runa ir tātad par šīm nacionālajām darba ražīgumiem, par bijušām konkurences padomiem. As we know, we would all like to foster growth and convergence in this economy, and therefore we at the Council, and certainly me personally, very much welcome this idea from the EU of these national productivity boards, which is supposed to be an institution independent of the government that is there to help provide analytical assistance in order to come up with new suggestions for structural reforms, as we hear about so often, about innovation, about growth initiatives. And I would like to say that I think we can need all the help that we can have. So I, and very much the Council, we welcome this idea from the EU. Protams, ka valsts ļoti rūpīgi uzmanību pievērš tieši ekonomikas attīstības jautājumiem, konverģences jautājumiem, pārējo valstu līmeņa sasniegšanas jautājumiem. Tādēļ arī šajā ziņojumā piedāvāts izveidot produktivitātes darba ražīgumu un konkurētspējas veicināšanas šīs te padomas, kas būtu neatkarīga konsultatīva institūcija, kas arī nodrošinātu, kā var teikt, analītisko atbalstu, ja piedāvātu dažādu veidu analīzes politisko lēmumu pieņēmējiem par to, kādas struktūrālās reformas būtu veicams valstī, kā veicināt inovācijas valstī, kā atbalstīt tādu ekonomisko attīstību. Un Fiskālās disciplīnas padomu ļoti lielā mērā atbalstu un ir gatavi iesaistīties tieši šādā ražīgumiem produktivitātes padomu izveidē. That said, we welcome sort of analytical capacity at all sorts of levels in the economy, and therefore would also like to suggest, as we have it here with this year's slide, that some sort of capacity at the assignment level. As we know, politicians, they are there to come with all sorts of suggestions in order to make improvements to the economy. Ņemot vērā to, ka ir piedāvājums no Eiropas Savienības, tad veidot šādu analītisko institūciju, mēs gribētu arī no padomas puses ieteikt līdzvērtīgi arī analītisko dienestu, stiprināt analītiskās spējas arī valsts pārvaldē dažādos līmeņos. Un kā jau jūs varat redzēt šajā slaidā, viens no ieteikumiem ir tā skaitā arī veidot analītisko dienestu saimā, tātad politiķi, protams, domā un lemj par dažādu ekonomikas attīstības atbalstu pasākumu pieņemšanu un īstenošanu. Bet, lai varētu prātīgi izsvērt pieņemt šos lēmumus, ir nepieciešams analītiskais dienests, tā skaitā arī saimā, kas varētu nodrošināt viņus ar informāciju, lai varētu kā rezultātu pieņemt pareizes lēmumus. And therefore, which is something that many countries they have at the parliament level, and small independent institute or institution with experts in economics that can evaluate all sorts of proposals coming from parliamentarians, what would be the impact on growth, budgets, unemployment, etc. All of that we think is something that can provide better policy proposals for the economy, which is obviously a very good thing for growth of the economy, for the economy at large. Jo tā praksa daudzās valstīs ir, ka parlamentā ir šāds analītiskais dienests, kurā tiek iesaistīti, kur tiek pieaicināti, tā skaitā arī neatkarīgi ekonomisti. Šis dienests starpojās neatkarīgi un konsultē politiķus par to, kā viņu piedāvātā politika, ja piedāvātais risinājums varētu atsaukties, ietekmēt tautsaimniecības attīstības rādītājus, budžeta deficīta rādītājus, tāpat
tās ir bezdarba rādītājs, bezdarba līmeni, un šāda veida analītiskais atbalsts, analītiskā palīdzība tiek sniegta politiķiem tieši tādēļ, lai tiktu pieņemta kārtīgāk, labāk lēmumi attiecībā uz tautsēmniecības funkcionēšanu kopumā un tautsēmniecības attīstības veicināšanas pasākumu. The fourth and last issue that I would like to address shortly here, that is, it's very close to my own heart, but I think it's going to be slightly difficult in the country. But the idea is to have some sort of buffer in the budget of the government. Un ceturtais jautājums, kuram gribēju pieskarties, tad aspekts, kuram gribēju pieskarties, ir jautājums, kas ir ļoti tūs man tieši tātad. Tas ir jautājums par šo te rezerves veidošanu budžetā. And the way we see budgeting is that typically the government tries to go for sort of maximum allowed deficit, therefore also for maximum allowed spending. Un tas, ko mēs varam redzēt dažādās valstīs, tas, ka parasti politiķis plānojot šo te budžetu mēģina, valdību mēģina tātad maksimāli pietuvoties, ja tā var teikt, šai te pieļaujamajai deficīta robežai, paredzēt pēc iespējas vairāk līdzekļus, ko varētu tērēt, izmantojot pilnībā šī deficīta veidošanas iespējas. If instead planning was for, let's say, a reduced deficit, sometimes even a budget surplus, this would mean that in a downturn, just a slight downturn like we perhaps have right now, then the government would be able to increase its spending, thereby make the downturn not so severe. Unemployment would be stabilized instead of perhaps increasing, and altogether it would create a stabilization of the economy. Ja, teiksim, tiktu plānots budžets ar mazāku deficītu vai varbūt par pārpalikumu veidojot šādu rezervu, tad tādos apstākļos, tādos gadījumos kā šobrīd, kad varbūt tie attīstības tempi ir nedaudz palēninājušies vai, teiksim, paaugstinās bezdarbs, tad būtu, teiksim, brīvi līdzekļi, ko varētu novirzīt vai attīstības veicināšanai vai bezdarba mazināšanai. And I would also like to say that this is very much in the spirit of the fiscal discipline law that speaks about that fiscal policy is something that is supposed to be boosted when there is no demand coming from the private sector, so when the economy is slowing down, whereas fiscal policy should be held back a little bit if the economy is doing very well, all of it in order to stabilize the economy. And, if I may say so, we certainly don't want in any way or form sort of the roller coaster ride we had of the economy back in 2005, 6, 7, and then followed by 8, 9, and 10. Un tas šāda veida budžeta plānošanas praksa ļoti labi atbilst budžeta disciplīnas likuma kā reiz garam, būtībā, jo šis likums paredz to, ka tad, kad ekonomikā tiek piedzīvot labāki laiki, tad šie izdevumi varbūt nedaudz tiek piebremzēti, lai veidotos zināmus uzkrājumus, ar ko varētu pēc tam kompensēt iztrūkstošos līdzekļus, kad ekonomikā varbūt tiek piedzīvots neveiksmīgāks periods, runa ir par neveiksmīgākiem periodiem, kad privātais sektors varbūt nespēja dzīt šo te ekonomiku pietiekami veiksmīgi uz priekšu, kad ir nepieciešams tātad budžeta palīdzību šos te ekonomikas attīstības tempus uzsvarot un nedaudz uzturēt. Un būtībā tas ļaut arī nodrošināt to, ka budžets tiek plānots un īstenots līdzsvarotā un stabilā veidā. Vajadzētu kopumā izvairīties no, teiksim, tādas prakses attiecībā uz budžeta plānošanu no situācijām, kāds veidojās 2005. 6. gadā, kas noved, protams, vēlāk pie šīm problēmām 7. 8. That sort of finalizes the 4 points I would like to address. Go to the Bank of Latvia, but I think to the moderator first. Yeah. Tas īsumā par tiem 4 jautājumiem, kad gribēju ieskatīties, tad došu vārdus pēc Paldies, Martinam Hansenam, un beidzot arī vārds Laivai Traģisē, Latvijas bankas pārstāvē, kas iezīmēs šo te fiskālās disciplīnas ilgtspējas aspektu. Lūdzu, Laiva. Paldies kolēģiem. Man šeit ir ļoti labi priekšlikumi izskanējuši gan no Pratā kunga, gan Hansena kunga par to, kā ir iespējams stiprināt vai pārliecināties, ka fiskālā disciplīna attīstās, jo tieši šis ir tas aspekts par fiskālās disciplīnas
stabilitāti, par to, cik liela pārliecība mums var būt, ka tas, kas ir sākts, ka tas aizies. Tas ir tieši tas, kas man likās interesanti šoreiz paskatīties, jo kopumā ir sajūta, ka izpratnē politiķiem ir, politikas veidotājiem ir uzlabosies par to, ka ir nepieciešama fiskālā disciplīna un kāda ir tās ieguvumi. Jo, piemēram, premjers runā par budžeta nesagraušanu, finanšu ministri runā par reālām budžeta iespējām, un kā mums jau norādīja pirmajā prezentācijā, vēl galā ir izveidot fiskālo risku rezervi pirmo reizi. Arī Fiskālās disciplīnas padomes aptaujā šogad redzams, ka sabiedrība kopumā atbalsta fiskālo disciplīnu. Tātad šī pārliecība, ka tas ir kaut kas vajadzīgs un ir labs, sabiedrībā veidojas. Tomēr tā sajūta ir, ka tas ir trausla. Ka fiskālā disciplīna ir ļoti trausla. Jo ir 2013. gads, atcerēsimies atpakaļ, brīdis, kad par ultra ekspansīvu monetāro politiku mēs neko vēl nezinām, vai vismaz neņemam to tajā brīdī vērā, ka tāda būs. Un tādēļ es paskatījos plānošanu, kas notika vidējām termiņam 13. gadā uz periodu 14. 16. gads, un to, kā tas realitātē ir tagad attīstījies. Un tieši attiecībā uz procentu izdevumiem. Tātad 14. gadā attiecībā uz 16. gadu mēs plānojām, ka procentu izdevumus mums jāmaksā nedaudz vairāk par 360 miljoniem. Realitātē šobrīd izskatās, ka tas ir nedaudz virs 260 miljoniem. Tātad starpība ir 100 miljoni. Un tas nozīmē, ka neredzēt zemās procentu likmes ir radījušas iespēju stiprināt fiskālo disciplīnu. Jo valdībai principā ir 5 iespējamās atbildes. Un neviena no viņām nav uzreiz pareizi, vai ne? Tādas vienkārši iespējamā rīcība. Ir virzīties šo ietaupījumu novirzīt, lai virzītos uz sabalansētu budžetu. Ir iespējams samazināt nodokļus, palielināt konkurētspēju, ir iespējams samazināt parādu vai palielināt izdevumus. 5. iespēja ir uzkrāt ietaupījumus, bet tur ir jautājums tikai jā vai nē, un tādēļ es tālāk par šo neskatīšos. Un mēs zinām, ka nē. Tātad pirmais jautājums, vai mēs ietaupījumus novirzījām uz budžeta bilances uzlabošanu? Tad, lai būtu mazāk jāizņemās. Un principā mēs redzam, ka šo 4 gadu laikā situācija ir pasliktinājusies, bilance ir vājāka, ir deficīts ir lielāks nekā tika plānots pirms 4 gadiem, ka būs 16. gadā. Savukārt, ja mēs ietaupījumus būtu novirzījuši bilances uzlabošanai, tad principā 2017. gadā mēs jau virzītos uz sabalansētu budžetu. Pilnīgi neticam. Bet bija iespējams. Nākamais ir par nodokļiem. Kopumā mēs redzam, ka nodokļi ieņēmumi, tātad nodokļu pasākumi ir ar pluszīmi. Tas nozīmē, ka nodokļos mums ir palielināts vai nu likmes vai bāzes, un tas nozīmē, ka šis monetārās politikas devums nav ticis izmantots nodokļu samazināšanai. Nākamā iespēja bija parāda samazināšana. Un attiecībā uz parādu, kas to padara ilgtspējīgāk un kas to padara mazāk ilgtspējīgāk. Tātad ilgtspējīgs parāds ir tad, ja pirmkārt mēs samazinām parādu līmeni, tas ir uzreiz, plus nozīmē ilgtspējīgāk. Otrs nozīmē, ka ja izdevumi ir virzīti uz ekonomikai draudzīgā veidā, ja galvenokārt mēs runājam par izdevumiem investīcijām. Savukārt mazāk ilgtspējīgs parāds ir tad, ja izdevumi palielinās tādēļ, ka mēs palielinām kādam tiesības uz kaut ko. Ja? Kopumā tas patiesībā nozīmē palielināt izdevumus patēriņu. Un tad, ja mēs skatāmies grafikā, kur ir salīdzināts izdevumu patēriņam 14-16 periodā plānotas un reālā izpilde, tad mēs redzam, ka 2016. gadā kādreiz mēs plānojām, ka mums būs samazinājums patēriņu izdevumos. Faktā izpildē vai šā gada plāns ir, ka mums patiesībā ir 5% pieaugums, kas ir ekvivalents budžeta izdevumu pieaugumā. Tas nozīmē, ka principā visi potenciālie ieguvumi ir tikuši novirzīti patēriņa stiprināšanai. Un tas noved pie secinājuma, ka parāds ir padarījis par mazāku ilgtspēju, jo mēs neesam samazinājuši līmeni un mēs esam palielinājuši patēriņu.
Un tātad secinājums ir tāds, ka kopumā sabiedrības un politikas veidotāja izpratne ir uzlabojusies par fiskālās disciplīnas nepieciešamību. Tomēr īstais pārbaudas vai noturības tests mums nāks tajā brīdī, kad beigsies zemo procentu likmi periods. Jo parāda apkalpošanas izmaksas tātad mums ir samazinājušās, un ietaupījumus varēja novirzīt vai nu bilances uzlabošanai, vai strukturālajām reformām, vai konkurētspējas palielināšanai. Iespējas īsti nav tikušas izmantotas, un mēs redzam, ka ir vairāk novirzības patēriņam, un reformas joprojām ir sabiedrības dienas kārtībā. Tas nozīmē, ka atliek cerēt, ka monetārās politikas iespējas tiks izmantotas tomēr vēl efektīvi, un ka tajā brīdī, kad beigsies zemo procentu likmi periods, ka tas patiesībā vēl vairāk liks stiprināt šo fiskālo disciplīnu, nevis tā kritīs. Paldies. Paldies visiem runātājiem par izskaļošo stāstījumu. Tagad lūdzu vārds žurnālistiem iespēju uzdot jautājumus. Saistībā ar fiskālo disciplīnu būtisks aspekts ir arī nodokļu jautājums, kas žurnālistiem vienmēr interesē. Varbūt var platāk un lūgt iezīmēt, kādus, varbūt padomē ir ieteikumi, ko var sagaidīt attiecībā uz nodokļiem, kādu priekšlikumu izstāstīt īsti iedzīvotājiem svarīgs aspekts. Jau gandrīz gads pagājis kopš tā brīža, kad tika paziņots par valdības nodokļu pārskatīt nodokļu sistēmu, un šajā pārskatā iesaistīt Pasaules banku. Pasaules banka pabeidzas savu pirmo darbu posmu jūnijā, un jūnijā prezentēja arī plašākam speciālistu lokam savus pētījumus. Es saprotu, ka viņiem nebija tajā brīdī tāda ļoti stabila un skaidra atbalsta no valdības speciālistu puses, no politiķu puses par to, kādā virzienā attīstīt. Pasaules banka sākotnēji savā pētījumā skatījās, nāca nodomu skatīties un salīdzināt, cik liela nodokļu slodze ir kopumā, un vai tā sadalās vienmērīgi atbilstoši ienākumu līmeņiem un spējām šos nodokļus maksāt. Ne visās lietās Latvija izskatās labi salīdzinot ar citām valstīm. Ir virzieni, nodokļi tiek maksāt īpaši maz un īpaši savā līmenī, ir virzieni, atkal ir samērā augsts, vai šis nodokļu sloks ir samērā augsts. Protams, es jau pieminēju to, ka mums mazo algu saņēmējiem nodokļu sloks ir īpaši nelopīgi. Ekonomisti visā pasaulē uzskata, ko var ārkārtīgi bīstams situācijas, samazina vēlmi un interesi cilvēkiem iesaistīties, ja atgriezties ekonomikas sfērā. Ekonomisti visā pasaulē uztraucas par to, ka pēdējā laikā ārkārtīgi pieaug to cilvēku skaits, kuriem nav īpaši labu izglītību vai spējas, kas neiesaistās ekonomikā, ko viņi paliek kāds ārpus nodarbinātības sfēras. Tas neveicina ekonomikas potenciālu, un tas samazina kopīgus resursus visu mūsu rīcībā. Vēl piesūdīja tam visam klāt arī to, ka mūsu demografiskā situācija nav sevišķi laba. Ir šie faktori jāņem vērā, veidojot jaunu nodokļu politiku.
un jāmeklē nodokļu stimuli tam, jāmeklē antistimuli tam, lai cilvēki atgrieztos nodarbināti šajā nepietiekamā prasmi vai nepietiekamās izglītības sfērā, un ir vajadzīgs tās programmas nāk Eiropas Savienība šeit, lai stimulētu šo cilvēku atgriešanos. Ko sagaidīt tālāk uz priekšu? No padomus puses mēs uzskatām, ka ir virkne rezerves, kas saistīts ar īpašumu nodokļiem, kas nekustamā īpašuma apgriešanu. Cilvēki ļoti uztraucas par to, ka viņi dzīvoklis vai zeme, kas viņiem pieder, ka šie objekti varētu tikt aplikt ar augstākiem nodokļiem. Bet ja mēs saliekam svaros, cik daudz tiek aplikts darbs un darbspēks, un cik daudz tiek aplikts īpašums, tad ilgīsmā īpašums nav gluži tas, kurš būtu augstās līdzekļu. Tātad šeit ir vizienu skatīt, vai politiķi spēj saņemties, pieņemt atbildīgus, efektīvus lēmumus pašlaik. Pateikt, un mēs redzēsim, jo es saprotu, ka kaudīgie pētījumi rezultāti nonāks jau publiskajā apritē atkal tikai nākošajā gadā. Tad mēs varēsim ieraudzīt, kas ir tapis Pasaules bankas sadarbības plānā. Paldies, Jānim, par šo papildinājumu. Varbūt kādi jautājumi tomēr ir radušies? Ja nē, paldies. Es tikai gribēju teikt, ka šeit ir arī iespēja iepazīties ar pilnu Fiskālās uzraudzības ziņojumu tekstu, bet noteikti arī lasāms ir padomas mājaslapā. Arī Preses relīdzēs var lasīt. Tā kā lūdzu, paldies jums, ka bijāt tik pacietīgi klausītāji. Es man turēju lūdzu iespēju individuāli intervēt mūsu